Kampaņas Mana jūra laikā jau 10. Gadu notiek Latvijas pludmaļu monitorings pēc nejaušības principa izvēlētās teritorijās uzskaitot atrastos atkritumus. Šī gada rezultāti esot sliktāk nekā pērn un vidēji uz katriem 100 metriem piekrastē atrasta 266 atkrituma vienības. Karostas pludmalu kampaņas dalībnieks šovasar šokējusi. Tas bija kaut kas, ko es tiešām neesmu redzējis Latvijā šo 10 gadu laikā. Bija, nu, vienkārši pludmā bija noklāta ar plastmasas atlūzām, vieglo maisiņu daļām. Krietni mazāk atkritumu kampaņas laikā atrasts Liepājas centra un dienvidrietumu pludmalēs. Tomēr to esamība Ulmem likus apšaubīt, vai tur tiešām drīkst plīvot zilais karoks, kas apliecina apkārtējās vidas tīrību. Liepājas pašvaldība par kampaņas rezultātiem ir nepatīkami pārsteigt, norādot, ka pludmalēs uzkopšana notiek tikpat intensīvu kā citus gadus. Karostā to vadoties pēc nepieciešamības veic pašvaldības aģentūra nodarbinātības projekti. Pārējās abās pludmalēs katru dienu to dara SIA NJ pakalpojumi. Pēc viņu teiktā centra un dienvidrietumu pludmalēs ik rītu pielas līdz 15 maisiem atkritumu. Atpūtnieku daudzums šogad ir ļoti daudz, līdz ar to atslāpt nevaram nevienu mirkli. Tā kā darbi ir visu laiku. Cilvēki jau mēd, ir slinki, negrib aiziet līdz tajai gruškastei kaut ko ierušina zemē. Līdz ar to mēs varbūt pārējām pāri un to neredzam, bet dienas laikā kāds varbūt ir ceļot smilšu pils kaut ko izracis. Komunālā pārvalde vēlas iegādāties arī jaunu smilšu sijātā, jo pašreizējais atkal saplīsis. Nepieciešamā summa gan vēl nav aprēķināta. Palielināsim šo gružu savākšanas biežumu intensitāti, jā, tātad arī šī ziemas periodā, arī pavasarī un arī sezonas laikā. Tas ir tas, ko mēs varam izdarīt, jā, un, protams, arī un paplašināsim arī pēc iespējas šīs zonas, ne tikai zilā karoga, bet vēl intensīvāk arī ārpus zilā karoga zonas. Būtu jāpastiprina šie izglītojošie pasākumi, jo nu, tie, protams, ir cilvēki, kas nāk pludmalē peldvietās, kas nu, tā tad ar pilniem traukiem atnāk, bet tukšos kaut kā grūti viņiem ir iznest no peldvietas pašvaldība. Turpinās strādāt, un lai pie tā, lai šo zilo karogu mēs saglabātu. Faktu, ka piekrastes tīrība Latvijā pasliktinājusies kampaņas Mana jūra pārstāvi skaidro ar pandēmijas sekām. Katra bulciņa tagad tiek pārdota atsevišķā iepakojumā, lietojams sejas maskas, tāpēc arī atkrituma apjoms pieaug. Otrs iemesls esot daudzviet izbūvētā pludmales infrastruktūra, kas pievilina lielāku atpūtnieku skaitu. Vairs tikai ar apsaimniekošanu, ja tā saucamiem trubas gala pasākumiem situāciju saglābt un uzlabot arī dzene nevar, ir jābūt preventīvajai rīcībai. Ulme domā, ka situācija pozitīvi ietekmēs depozītu sistēmas ieviešanu, kā arī Eiropas Savienības direktīvu par vienreiz lietojumu plasmasas priekšmetu ražošanas ierobežojumu. Ines Ķester, Aigars Breča, Elvis Puķevics, TV Kurzeme.